Lai Ziemassvētku laikā apraudzītu un iepriecinātu Cēsu novada seniorus, pašvaldības sociālais dienests jau 11. Gadu pirmsvētku dienās dodas pie pensionāriem ar saldumu paciņām. Bieži nākas secināt, ka gados vecākie ļaudis dzīvo vieni un sociālā dienas darbinieki tiem sniedz palīdzību un sarūpēja svētku sajūtu. Plašāk Vidzemes televīzijas kolēģi. Mēs varam parādīt paciņas. Ir rīts un Cēsu sociālā dienesta darbinieka un pašvaldības deputāti sadala kastes ar paciņām. Katram ir saraksts ar adresēm, uz kurām jādodas. Sociālā dienesta darbinieca Līga Ieviņa vakaru saldumu paciņas izvadāja Vaivas pagasta senioriem, bet šodien kopā ar šoferi, kas tikko bērnus aizvedis uz skolu, dodas braucienām pa Cēsu pilsētas nomali. 28 paciņas tiek nodotas arī Cēsu jauniešu domē. Jaunieši tās iznēsās senioriem, kas dzīvo Cēsu centra apkaimē. Nu, lūk. Re, kur ir tas saraksts, 28 paciņas jums kopā. Šitā jau kolēģi man vakardien bija, viņa paciņa tur atdeva. Saldumu paciņas saņem visi Cēsu novada seniori, kas sasnieguši 80 gadu vecumu, kā arī pirmās grupas invalīdi. Seniori ir daudz 1188, un darbi sadalīti. Paciņas izvedā vairāk nekā 20 ekipāžas. Šī tradīcija iedibināta jau pirms 11 gadiem, līdz ar Cēsu pašvaldības sociālā dienesta izveidi. Ā, sunītis! Sveiciens no Cēsu pašvaldības un sociālā dienesta svētkos. Par ko panašķoties. Un šeit ir bērnu gatavots apsveikums. Ja mājas durvis atvērtas netiek, tad pastkastē atstājam zīmīti ar informāciju par to, ka paciņu var saņemt sociālajā dienestā. Pie reizes mēs redzot cilvēkos, kādos apstākļos viņš dzīvo, mēs varam piedāvāt kādu pakalpojumu, ja viņam tas ir nepieciešams. Visbiežāk vecākiem ļaudīm nepieciešamā palīdzība saistās ar mājas aprūpi vai pabalstiem apkurs izdevumu sekšanai. No Cēsu pašvaldības un Cēsu sociālā dienesta priecīgus jums svētkus. Paldies! Būs ar ko panašķoties, un šeit ir arī bērni taisīti apsveikumu kartiņu ar novēlējumu un pantiņu. Un man vēl pagāri tad tiek saglabāt. Grietas kundzē dēls ar mazdēliem atveda seglīti un Ziemassvētku tuvošanās ir jūtama. Un kā atzīst sociālajā dienestā, šis ir laiks, kad Ziemassvētku sajūta ne tikai vairot citos, bet arī sevi. Un ik gadu sociālā dienesta darbinieki no izbraukumiem atgriežoties enerģijas uzlādēti. Laura Akmentiņa, Andris Gutmanis, Vidzemes televīzija.